Andra Kiviča raidījums No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Šis ir tapis pateicoties kredītu apvienošanas ekspertiem Latvijas kredītņēmēju palīdzības programmu. Vairāk par atbalstītāju meklē interneta vietnē lkpp.lv. Atkārtoju vēlreiz. lkpp.lv. Mīļie draugi, No Bullshit Experience jūsu ekrānos šeit mums priekšā ļoti interesanta saruna ar padevīgo Krišnas kalpu Uģi Kuģi. Sveicināts. Hari Krišna svēto brāli. Vienmēr sakot, es nesen biju Limbažos, un tur runā, ka Uģis Kuģis no 98. līdz 2004. gadam ir devis grīdā, dzēris normāli kā cilvēks, staigājis pliks pa ielām, piekops normāli dzīvesveidu, ar alas pudeli rokās, kā viņš parādījās, reiz meitenes viņam lipušas apkārt, jo tas ir pirmā kārtīgi normāla čaļa, pirmā čaļa piemērs, kā viņš rokā. Un tādā garā... Divlitrīgais. Es aizmirstu pieminēt, precizēt, Es pat pieļauju, kad ar zaļu etiķeti, Bet ne par to jautājums viens. Tad tu kodi un tusējies un bija vienkārši bezpriģēšķiks no 14 līdz 20 gadu vecumam. Tātad no 9. februāra 2004. gadam un man šeit izbrīna divas lietas. Pirmkārt, kāpēc tu beidz dzert un tusēt 2004. gadā, kas bija pirmais kārtīgais traknais gads, kad viss normāli sāka cilvēki dzert, Un otrs, kas man tad divi jautājumi vienā, kāpēc tu beidz to darīt 20 gadu vecumā, ka principā lielākā daļa čaļu tā pa īstam tikai atsparās? Zini kā, Limbaža ir tāda vieta, kas norūd. Un es piedzimu tajā laikā, man liekas, vēl 85. gadā, esmu 85. gada gājums, metums, kā saka. Un tajā laikā mums bija tā alternatīvā dzīve, bija Korn, Deftones, smagā mūzika, viss nekāda no vērtība, alsts ir vērtība, festivāli ir vērtība, un tas bija tāds baigais bums, kas trāpīja. Man liekas, viens no labākiem laikiem, kas man pašam ļoti patikās. Bet tad tu izsmēli to visu. Es baigi izsmēlu savu. 9. klasē man bija baigais pavērsiens dzīvē, dažiem bija tāda pubertātes pārējiem, man bija tāda filozofiskā depresija. Sāk lasīt Vonegūts, Remarkus, Rērihus, Blavātskas, Agnijogas, kaut kādas ētikas. Man mazliet aizgāja savādāk ciet. Es kāds 2 mēnešus nerunājos vispārībā. Aizgāju mācīties uz profenu Limbažos. Policistos netika iekšā, jo man bija sodāmība. Man nepaņēma iekšā, un es aizgāju gan mazumtirniecības komercdarbiniekiem, bet tautā saucamie pārdevēji. Vienkārši pilnīgi aizgāju mācīties profenu, pēc mēs aizgāju atpakaļ uz vidusskolu mācīties. Bet man bija milzīgākās pārdomas, un tad, kad es atnācu atpakaļ uz Rīgu, man bija pilnīgi tāds, ka es sapratu, ka Rīga man neinteresē, un es biju baigi vīlēs dzīvē. Un es ļoti meklēju, ka jābūt kaut kur atbildē. Kaut kam vairāk jābūt. Un tad, cik var dzert, cik var tusēt, cik var, tur narkoties, meitenes mīcīja pa pakšiem, ko tālāk. Un tā bija tā, teiksim, tā izsmeltā sajūta, ka tu vairs nesapratu, ko tālāk darīt. Un tad es atcerējos, kad es satiku Krišnīdu sen apakaļ un atcerējos viņu grāmatu, un man čams saka, aizem uz vienām paģirām, aizem uz tusim pie Krišnīdiem, 5:00 no rīta. Un tā es arī tur paliku. Krišnīdi 4 ceļās, tā kā tur bija augšā cilvēki. 4:00 jau 4:00 vēl ir. 4 vēl. 5:00 Par ko sodāmību? Ko tu izdarīji? Ko es sodāmību? Es 8. klasē, 9. klasē, tas bija, mēs izdomājam to, kad mums pagrabs, es dzīvoju 3. mājas Limbažos, un mums ir pagrabs apakšā, un mēs domājam, ka čauku uztaisīt. Mēs uzskačām. Un, protams, ka mēs negribējām gaidīt, un kaimiņam tur 20 gadus dēļas mētājās pārpa sētām kaut kādā tur viņam privātā rēna. Un ko mēs vienkārši naktī paņēmām, aizgājām pēc dēļiem pakaļ, uztaisījām sforšu grīdu, uztaisījām pagrabā smuki ielikām visu. Un tu nāc pēc 3 dienām mājās no skolas un policija ķer mums visu. Tā kā es nevar par zādzību, valsts mancību. Valsts zādzību, un mēs sakam, bet jau tie dēļi bija vajadzīgi, viņam nebija, bet jūs nevarējāt viņus ņemt. Tas ir mūžīgi, kad kaut ko aiztiec, reiz to paņem pie dziesmas. Bet uznāc tādas filozofiskās pārdomas par dzīves jēgu un cik ilgi var dzert un vecines pakšiem mīcīt vienkārši tā, vai bija kaut kāds lielais notikums? Jo cits, piemēram, cieši kaut kādu, piemēram, mēs zinām zēnu, kurš pamodās pēc kopīgi tādu kodienu, pamodās pagrabā, pliks, ar izsistiem zobiem, bez telefona, bez naudas, plus viņi jau bija nopūtuši viņu ar sarkanu krāsu un izņirgājušies, un nevienu vairāk nav. Viņi pat bija pa pāliņu aizduši uz kaut kurieni, un tur viņš gāja pliks cauri mežam, tur kamēr kaut kādu cilvēks ieraudzīja, un vienkārši sasniedz kaut kādu zemāko punktu un tādu iekšēju ārprātu, ka pieņēma lēmumu. Tev bija kaut kas tāds? Nē, man zemapziņā man ļoti svētīgi man vecmāma. Ļoti man ielika bāzi, ja tu dzīvē, es pazaudēju kaut kādu pamatu zem kājām, meklē pie Dievu.
Un viņi man bija ielikusi to pamatiekšanu, es visu mūžu zināju, ka es būšu mūks. Tāpēc man iekšā sēdēja sajūta, ka man kaut kas liels dzīvē jāizdara. Man kaut kas ir, man nebūs pamaz nopelnīt 1,10 tur apprecēt lielāko, nezinu, Pamelas Andersons dviņmās. Man nelikās tas īpaši kaut kas kruts, kaut kas tāds wow. Bet man likās, ka dzīve ir jāizmaina. Kaut kas lielāks dzīvē jāizdara. Man iekšā bija tā sajūta, un es ļoti no bērnības zināju, ka es būšu mūks. Un es 21. gadā aizgāju uz klosteru 7 gadus dzīvot. Jā, par to mēs vēl parunāsim, bet vecmāmiņa kādas reliģijas? Vecmāmiņa bija katola. Viņa man teica, viņa vienmēr pie gultas stāvēja Bībeli. Bet man liekas, mums visiem vecmāmiņas tajā laikā ir ticīgās un iet uz baznīcu. Viņa pie gultas bija Bībeli, lūkšana krēlītes, un mēs katru svētdienu 11. skatījāmies LTV dievkalpojumu. Ko es neko nesapratu, pa ko iet runa, bet es sēdēju un skatījos. Ja tas bija katoļu dievkalpojums, tad, jā. Vienmēr sakot, un kāpēc ir tāda teorija, ka faktiski runā par reliģijām un tā, kas ir tāds ateistu galvenais arguments par to, ka kaut kāds viens dievs, viņi saka, kultūra, kurā tu piedzimst, faktiski tev ir tā ticība, kādā kultūrā tu pilnīgi nejauši esi piedzimst. Piedzima Zāras Šarifā, piemēram, visdrīzāk islām ticīgais, piedzima tur Kabulās drīzāk hinduists, piedzima tur Eiropā kristietis, ja piedzima Amazonas džungļos, sākumā 5 ienaidnieku galvas ir jāuzdur uz pīķiem un jāatrāda sievas tēvam, lai viņš to vispār ņem nopietni, jā, un tādā garā. Tad viņa katoliete, ja, un to arī tomēr kaut kā tāda reliģija tur gaisā virmo, kā tu trāpīji pie krišnītiem. Ja zinu, ko pilsētā runā, ka Uģis ir vispār pie tiem krišnītiem, tāpēc, ka tie vienīgie, kas viņu ņēma pretī. Viņš tad bija tā nokodies, ka viņam nebija kur palikt nabagam, ja, un tā krišnīti viņam vienīgie deva pajumti. Apmēram mēs tev attārposim, atblusosim, apmazgāsim, pabarosim, un tā tu tur arī paliki, jo tur neesot jāmaksā par dzīvošanu. Tas atbilst patiesībai. Es zinu, kā man likās, vienmēr man patīk, es pateikšu daļēji, jo tad interesanti intriga jābūt kaut kādai. Es saku, daļēji jābūt. Bet kāpēc izvēlējos to, mēs palicam apakaļ pie jautājuma, man parasti saka, kāpēc tu nodevi Latvijas kristietībai kaut ko vēl, tur pagānismu Latviju. Es saku, klausies, tu tā kā nenēsā lielvārdus jostas un nenēsā līnu biksēs. Tu arī paņēmis labākās bikšu džinsens. Tu brauc labāko mašīnu no Ķīnas, no Japānas. Nav svarīgi, no kurienes ir. Tu ņem labāko, un es arī paņēmu labāko, kas man der. Bet es pie krišnītiem neaizgāju, tāpēc, ka man tur gribēja attārpot, un man vienīgo ņem, kur dzīvot. Tur bez maksas nav tā, ka dzīvot tur 6 stundas jāiet rukāt. Vai nu virtuvē, vai kaut kas tāds jādara. Tur nav tāds, ka bez maksas, principā. Tur diezgan pamatīgi sanāk darboties, bet krišnī bija vienīgie, kas var atbildēt maz jautājumiem. Un es viņu satiku, man bija 18 gadi, bija tāds festivāls Tabūns Kuldīgā. Tur bija tajā laikā pēdējais festivāls, bija 5000 cilvēku, es pliki staigāju, visi apnarkojušies, dzer un viss. Un vienīgā vieta, kur varētu dabūt bez čipšiem kaut ko paēst, bija pie krišnīdiem. Viņa bija tā telts ārā, un tur natarēģi šo dziedājumu, kas tikai vēl es atceros. Un es aizgāju ar 50 samtīm, un uzliku makarons, halau un kaut ko vēl uzliku. Un es vienkārši gāju paēst, un es satiku vienu cilvēku, viņš man atbildēja uz visiem jautājumiem. Es viņam prasīju, no kuriem visums radies. Viņš teica, no Brahmas nabas iznāca lotus ārā. Un es sēdēju, domāju, ko viņš ir sapīpējies. Jo tā ir labāka atbilde, ko es biju dzirdējis, jo Brahmas nabas lotus, un tur mēs atrodamies. Es domāju, Brahma 4 galvām ir radītājs, un Višnu zilā krāsā 4 rokām. Šis man der. Jā. Un viņš man vienkārši, es sāku viņu biedrot, viņš man saka, atnāc uz templi. Es atnācu uz templi, sāku iet uz kursiem, un es sapratu viss. Un tad viņš pēc tam atceros, un vecākais viens mūks pat, viņš pamet savu draudzeni, nav jēgas. Kļūst pa mūku, es saku, davai. Es aizgāju uz māju un pateicu draudzenei no vidusskolas, atveries, mēs teikā vēl dzīvojam, viņa man kaut ko teikt, es gribu to baudīt. Seksuāli baudīt, ka tu tusējies un viss. Un viņa man saka, izvēlēs es vai Dievs. Es saku, tur skaidra atbildi ir nepareizs jautājums, un es izvēlos Dievs, paklinījos savāds mans, ko es varu iemest, un es aizgāju uz klosteru. Bet tas nebija tāpēc, ka es tur kaut kā man nebija kur dzīvot, vai kas, man diezgan viss bija kārtībā dzīves, neteiktu, man bija sūdība, bija darbs, augsts, ko viss bija. Bet vienkārši tas tukšums, ko es nevarēju piebāzt ar materiālām lietām, es nevarēju piebāzt. Man bija tas caurums tik dziļš, ka viņš viss iesūc iekšā, un es nekad nevarēju dabūt ārā. Viss beidzās. Jā, par seksu mēs jau parunāsim tevīm. Jā. Es jau domāju, kur tas sarunas bez seksa? Jā, skaidrs, zin kā. Bet visādas jaunās paudzes taču ir un visādas prieka vēstis, kur arī viens otru visi mīl un rokas gaisā. Un tas tomēr ir interesanti, jā.
ka tu trāpīji pie Krišnām. Es, piemēram, Krišnas atceros, kā pirmo reizi viņas ieraudzīju, protams, par Rīgas slavenais. Tas gājiens liekas kaut kādi jocīgie zēni, un es tagad viņas īstenībā saprotu. Ja? Bet rozījās tad jocīgi čaļi, un ko viņi tur Krišna Hāra, kas viņam noticis. Ja? Tur tomēr tas tā ir interesanti, ka šitajos platumgrādos tu trāpi Indijas kultūrā, faktiski nevis tradicionālā Eiropas kultūrā. Ja? Man ļoti patīk revolucionāri cilvēki. Man nekad nepatīkās tie mīkstie, saucamie divānā pirdē, vai kas raksta Facebookā komentārs, vai kas, bet ko dzīvē nevar izdarīt. Jā. Un man patīkās, ka viņi bija revolucionāri. Viņi vārdi saskanēja ar darbiem. Viņi gāja uz ielām sludināt. Viņi teica, jāmaina dzīve, viņi radikāli cēlās 4, viņiem bija noteikumi. Nekāds alkohols, nekāds cigaretes, nekāda gaļasēšana, es biju veģetārietis pirms tam jau visu. Un viņi teica, nekāds seks un nekāds azartspēles. Un nekāds, man likās, tas ir radikāli. Cikos celties, iet gulēt, jāguļ uz grīdas, es atceros, to viss ir sakārtots. Man liekas, tā ir sistēma. Varbūt man bija vajadzīga tā laika armija. Es neizslēdzu. Ja man būtu tā laikā būtu piespēda armija, es noteikti armijā būtu palicis. Man patīk misijā kaut kādā dzīvot. Un tur man iedoma misija dzīvē, ko es joprojām pilnu. Jā, Klau, parunāsim par to askēzi mazliet vēlāk, bet zin kā tas, kas cilvēkiem varētu interesēt. Tagad Rietumē Eiropā cilvēki, vispār Rietumē Eiropas kultūras ir tāda nelaime, ka ir kārotais ādas divāns, kārotais lielais televizors, ārzem mašīna, drēbes un iespēja ceļot, bet visi sirgst ar šo saucamo nespēju gūt prieku. Nespēju gūt prieku, jā. Bet, savukārt, Krišnaīti visu laiku priecīgi, jā. Kā tā var būt? Daudziem nav ne dzīvokļi, ne mājas, ne mašīnas, jā, un nekādi baigie iekrājumi. Kas tas īsti ir? Kāpēc tie cilvēki nespēja gūt prieku? Tagad viņi ir sasnieguši to materiālo labklājības līmeni, pie kur viņi, iekšēji cerēja, ka tad, kad man būs tas un tas un tas, tad es būšu laimīgs. Kāpēc nav? Es esmu, kurā filmā tas bija, kad piepildījās muļķis sapnis. Bila smičta idiota. Jā. Piepildījās sapnis. Reku to piepildījās sapnis, tas viss ir. Bet jēga no tā visu. Mēs skrienam nevis pēc saviem sapņiem, bet mēs skrienam pēc citu sapņiem, kas mums tiek iebāzes galvā. 2 labradori skrien, sieva ar uzpūstām krūtīm, lūpām, mārupē, babītē, kas tagad topā, es nezinu, dzīvot, kredīts milzīgs, un tu sēdi, un tu esi laimīgs. Bet Krišniediem tā nav, ka viņiem nav naudas, viņiem visi diezgan turīgi cilvēki. Vismaz, ar ko es biedros. Tā, kad es atnācu, tā bija tikai nāca bomži un dīvēnie. Bet tagad ir pamainījies pilnīgi kontingents. Cilvēki pilnīgi savādāk tagad meklē Dievu. Vairs nav dīvēnie, kas nāca uz templi. Ceņīgs ir pamainījies Krišna veikalā. Es gribēju nopirkt tādu statuīti, man teica 340 eiro. Bet ko tu pērc? Vajag īstā kantorī pirkt. Tu nepareizā kantorī. Es krēlītes nopirku, es uzēdu auguļu dārziņu bumbiņas. Dārziņu bumbiņas ļoti garšīgi bija. Un es gāju stolēt, un es stāvēju čalis ar ūdens spaiņu, Hare Krišna. Laipni lūgts mūsu sadziedāšanās pasākumos. Un tu? Es teicu, ka labprāt es sāku aiziešu uz to. Viņš saka, tad jau diezgan mēs vairs satiksimies. Bet taisnība viņam bija, vai ne? Tu neiegāji iekšā pēc tam. Nē, es pastījos to templis, uzmetu 8 zēns staigāju tā. Bet man īpaši to interesi radusies, ka ap citu būs izstāta, zini, Ķīpslā. 23. 24. Jā, bez maksas, indiešu teles. Tu tur arī uzstāsies? Es neesmu aiziešu, man drēbes. Es esmu iegādājies zvangu. Tad aizies kādu jaunu tādu sievieti? Nē, es tagad mantras mājās dziedu. Mīļie, dārgie skatītāji, Andris Kivičs būs viens no Krišnīdiem. Latvijas saturties, viņš nāk. Andris Krišna. Vienīgais man lienties, lai es nedzem macis, neaudzēšu. Tev nekas nav palicis vairāk. To brīnumu, lai es neaudzēšu pārējais. Ne, bet tiešām es pēdējais biju pie savu draugu Raimondu Furmaņu, kas ir Elīnai Furmanai, DJ Elē brālis. Un es biju viņas dzimšanas dienu, man nebija viņam ko dāvināt, es teicu, es uzdziedāšu. Ja? Un viņš ir bijis Indijā laikam 2 reizes un sieva kādas 6 reizes, Agnes Furmana astroloģija. Un viņam pēkšņi meita tur tā, un viņam ir džambas mājās, un viņi sāk tās mantras dziedāt, un tur 3 saka, tur lā minors, do, sol, un atpakaļ lā minors. Un jā, visu uz riņķi iet, vai ne, un viņai tik maiga balss, un mēs tur, es arī sāku spēlēt tās džambas un ģitāru klāt, un mēs sākām dziedāt, tur, jā, teksts tur vienkārši, un man tas baigi paņēma, un es pēkšņi sapratu to, ka es teiksim, par to reliģiozo pusi neesmu īsti pārliecināts, ja? Bet man ļoti patīk sajūta, ko nes līdz šī kultūra. Vat redz, tas ko tu, Andri, ļoti forši noķēri. Cilvēkiem ir ļoti nepareizs priekšstats. Krišnīda, tā nav reliģija. Tā ir garīgā zinātne.
Tāpēc, ka tev tur nav jāmaina savu reliģiju, piederību, vai kas tu tur esi musulmanis, es vienkārši nāc dzied Hare Krišna un seko, jo mums mērķis krišnīdiem nav tev īvo kaut kādā vēl vienā reliģijā, kuras ģērbjās savādāk frizūras, viņa mērķis ir atnākt cilvēkam un garīgo potenci atvērt. Atvērt saikni caur dziedāšanu, caur ēdienu, caur kultūru, lai viņš atrod šo jogu, jo jogu nozīmē tūkuma, nozīmē saikni ar visaugstāko. Un mums uzdevums ir, lai tu atrod saikni ar Dievu, nevis tu ilgi kārtējā reliģijā. Mēs esam zinātni. Bet cilvēki ļoti to nesaprot. Tu pareizi pateici, man tā mūzika iedvesmoja. Un tas ir tas, ko mēs gribam panākt cilvēkiem, lai savu garīgo potenci atver. Nevis kļūst par krišneidiem vai kaut ko. Mums tāds mērķis nav. Kas ir interesanti, piemēram, ja mēs runājam par kristietību, tomēr tā vainas sajūta, mea culpa, īpaši, tiksim, tur katoļiem, jā. Daudziem varētu nepatikt. Un plus tomēr, kad ir jāizvēlās tur jāpieņem, netiksim, jēs par personīgo glābēju, lai tev ir cerības nedegt elles ugunīs nevis tur pāris minūtes, ja, bet mūžīgi. Tas var būt diezgan sāpīgi. Īstenībā, kā sadegt cilvēks kādā minūtē, bet ne par to. Gribās pie vīnogām, pie lilijām augšām, tad tas, un tā vainas sajūta, un respektīvi tā, vainas sajūta varētu būt tas, kas visur nosodījums un tā tālāk. Islāmā savukārt absolūti dzīves instrukcija, absolūti pakļaušanās. Bet šeit, kas man patīk, viss tā mūzika, mantras, tiksim, ar Zilonu priekšgalā, ar Ganešu, ne? Viņi ir ārkārtīgi nomierinoši, plus vēl vīraks. Šī kultūra ļoti, ļoti, ļoti nomierinoši. Plus dievi ir vairāki. Nenoraida citas reliģijas, neviens netiek nosodīts, jā, varbūt es nezinu, kā ar krišņiem, ja tu neievēro to asketu, ko mēs vēlāk parunāsim, bet principā ļoti skaistas melodijas, ļoti skaista mūzika, visi tie arī attēli, un viss tā estētika ir tāda, kas cilvēkam, piemēram, dzīvojot, teiksim, Rīgā, Latvijā, šajā visā nervozajā, pustoksiskajā vidē, tomēr paceļ mazliet citā realitātē. Redz, tas tu pats atbildēs iepriekš jautājumu, kas mūsdienu cilvēku, kuram viss ir pietrūkst. Viņam visam pietrūkst viens. Viņam pietrūkst čitra nirodha saucās, čita vrītī nirodha saucās sanskritā, nozīmē prāta miers. Jo vienīgais, kas cilvēkam īstenībā vajadzīgs, ja prāts būs mierīgs. Un tad, kad cilvēks baud šo mazo stāvku, ja prāts ir mierīgs, viņš principā laimi izjūt. Pēc, ka mums ir laika potiekšā, to jāpērk tās nākamais iPhone, nākamā mašīna, ņem to sieva citu, šķiries, taisi sīkos, ņem kredītus, visu laiku tev liek kaut ko darīt, un cilvēkam ir tik nemierīgs prāts. Ir cilvēki, kas ienākot māzes televizoru iestādes, kamēr viņš nāturbās, vai pamostās televizoru, vai radio, mašīnā iestādes, viņam ir kaut kāds skaņu vajag, jo viņam bail ir dzirdēt savu sirdsapziņu, ko tu minēji, viņam bail dzirdēt, īstenībā, kas viņam pa sūdiem iekšā vārās. Jo viņam vairs nekas iekšā nav palicis. Un tas ir tas, ko dod meditācija un joga. Viņi tev liek ieskatīties sevi iekšā, un tas ir ļoti bīstami, tāpēc daudz cilvēku to negrib darīt. Ieskatīties sevi iekšā un atbildēt šos jautājumu, kur tu skrien. Es labi viens stāsts pastāstīšu. Pa Budu. Buda dzīvoja, tas bija Gautams Siddhartas, nebija, tas bija Buda ir tituls. Un viņam bija tāds mežs, kur dzīvo iekšā slepkava. Un viņš bija tāds slepkava, ko viņš aplaupīja, nogalināja un ausis nogriez un uztaisīja ziedvīti no ausīm. Baigais slepkavnieks. Un tas karalis neko nevar izdarīt, nevar arī noķert apkārt mežam, izlikt sargas. Un Buda viņš iet caur to mežu. Un sargs saka, neiekšā tur slepkava, viņš viss kārtībā, viņš iet. Un tas slepkava viņu ieraug, viņš bļauj apstājies. Buda turpina iet priekš. Viņš paliek dusmīgs, es tev apstājies. Buda turpina iet. Viņš paliek tik dusmīgs, ka pielec Budam priekšā un saka, es tev teicu apstājies. Un Buda ieskatās viņam acīs un saka, es jau sen esmu apstājies, bet kad tu apstāsies? Un tas ir laime. Laime ir tad, kad tu spēj apstāties savā dzīvē un sākt analizēt, uztaisīt tādu iekšējo pārbaudi, plauktiņas pārbaudi, kas tev iekšā tur mētājās. Jo cilvēkiem ir bail atrasties divatā. Cilvēkiem ir bail sarunāties. Vīriešiem ir bail pastāstījus emocionāli bāziem, paprast, kā tev dzīves jēga, hokejs vai es nezinu, kaut kādu muļķību pateikt. Un, protams, ka to cilvēku nevar uztvert, jo cilvēkiem nav laiks apstāties un padomāt. Tā ir mūsdienu cilvēku problēma. Noraut roķinu un saka, kur tu ej? Jā, jo, zin kā, daudz, diemžēl sanāk tā, ka ļoti daudz mūsu sabiedrības locekļi, cilvēki vienkārši ir apmānīti. Viņi rukāja, lai uz to dīvānu, rukāja uz to milzīgo televizoru, rukāja uz to lielo māju, un tagad, viens vienkārši šeit māja kā mājas, sienas griezt kā dīvāns, pagad 40, cik 20 gadu jāmaksā vēl. Viens, kas man bija sūdīt tajā dzīvoklī. Bet viņš saka, visi maksā. Jā, bet ko ir trakums ir iekš tā, ka ir viss tas, ko tu vēlējies, un viss ir kārtībā. Sieva viss kārtībā, mīl, mazi arī viss, bet kaut kas trūkst.
kaut kas trūks, nezinu pat kas, un tad tas ir tas, ko mēģina, tas gaps, ko mēģina aizliet ar vīnu vai ar kaut kādu šmigu, bet, it kā arī, tu jau zini, ka tev būs piepildījums tur 5-6 stundām, tu par to maksās paģirām, visu to te. Un tad, un cilvēki tā arī mocās, un tad, Bet tu piedāvā viņam citu alternatīvu. Ko mūsdienas sabiedrība piedāvā, politiķi iet ar lieliem lozungiem, tagad paskatās akodas vēlēšanas, kādas kārtējas svieces. Neviens jau neviņam pats nav piemērs. Paši šķirās, maukojās apkārt, dzērās, zogu vispār. Kāda viņa piemērs būs? Mums jau vajag cilvēki, kas ir piemērs. Ja cilvēkiem nebūs piemērs, mums, piemēram, džekiem, mums vajag varoņus. Mums visu laiku kam sekot. Un ja vīrietim nav autoritāte, kam viņš seko, viņš kam seko savam krānam, vēderam vai mēlē. Viņam vajag autoritāti. Tāpēc, vai tev, Andri, ir arī autoritāte? Nē, tev ir guru? Man nav. Nē, Tātad guru ir tavs prāts? Vai dzimuma orgāns? Es esmu daudz dzīvē piedzīvojis, pārāk daudz nekā man vajadzētu un redzējis. Es mīlu ļoti dabu, es skatos tālumā, man visas atbildes principā ir pie jūras. Es vienkārši sekoju, jo īstenībā reliģija arī ir vienkārši iedomājies no rīta pamosties, ja tu neesi ticīgs, piemēram. Un tev viss šī diena ir faktiski atkarīga no tevīm. Kā tev veiksies un tā tālāk, ko tu satiks un kas notiks. Un no sievas. Jā, mazliet, vai ne? Bet ja tu, teiksim, esi ticīgs, un es arī agrāk biju tur tās ritīgi kristietībā iekšā, tur savā laikā, kādam 16 gadiem. Tu atdod šo dienu tā kunga rokās, vienkārši vadi mani, un tev ir vēl tāda sajūta, ka tur augšā kāds tiešām par tiem ļoti, viņš neuztraucās, piemēram, par Sierra Leones tur bērniem zīdaiņiem noslapkavotiem, viņš neuztraucās tur par Ukraiņu bērniem, viņš neuztraucās tur par Kongo, tur 500,000 slepkavībām pārsvarā ar mačetēm, bet lūk, par tavu dzīvi viņš ļoti uztraucās tieši par tavējo katru dienu. Un tad sajūta, ka tev ir tāds kaut kāds tāds maģisks kontakts ar kaut ko pārdabisku, un tu jūties īpašs, un ko es gribēju pateikt, tu precīzi pateici, bet kas pats galvenais, tu labi jūties, ja tu esi ticīgs. Es pieņemu, man bija problēmas ar šo to pieņemt, tāpēc es tur vairāk neesmu, bet viss ir saistīts cilvēku dzīvē ar to, kā viņš jūtās. Kamī viņš jūtās labi, piemēram, kāda liela baznīca, kā tie griezti, viss. Viņi nesaprot, ka savā laikā baznīca sev speciāli bija jābūt vislielākajai mājai, jo Dieva nams nevar būt neliels. Viņiem jābūt ārprātīgi liela un tā tālāk joprojām. Un vispār nerunāsim par to, kā tas viss. Bet tas ir, un runājot, pieņemsim, par to, ar ko es, pieņemsim, šobrīd sastopos, dziedot mantras un mājās mēs tur spēlējam, ir vienkārši tik labi sajūta, kāda es neesmu, godīgi sakot, sastaps. Nekur nezinu, kaut kāds vecums nāk vai kas, bet mēs galvenais dziedām to Džāja Šiva Šambo ar mājās, ar mazo un lienu kopā. Un viņi spēlē to zvangu, tur tung, ting, ding, un es giču, un sīkai sedīju tajā rozā mikrofonā Bārbijas. Paklausies, pusstundu teikšu paldo. Kura? Tu arī transiņā ieiet tajā visā, un bet šitais kaut kāds interesants piedzīvums. Es esmu dziedājis arī no dziesmu grāmatām, kāds kristiešu dziesmas, un visu kaut ko esmu dzīvē izpildījis, un esmu tur zēniem tusējies, kas ir islāma ticīgi. Tur nav tādas sajūtas. Tā kā varbūt arī tev tā sajūta paņēma. Redz, Andri, ir atšķirība, ka tu padari pusstundu, tad dari 20 gadus. Runā par sajūtu. Tev pirmā sajūta vienmēr ir visu jaunu, ko tu dari, kad atnāca pirmā, principā, gads krišanas apziņā, viss bija afigēna krūta, viss jauns, tērpi, ēdieni, ceļojumi, kultūra, celšanās. Tas bija, es sauc par fanātismu laiku, tu biji tādā eiforijā, tu pat nesaprat balts vai melns, mammas zvan, Dēls, tu esi nohiptonizēts, tu esi sektā ievokts, es tev glābšu, labāk ej dzer un pīpē un narkojies, un tu tikai neesi krišanīca aptuveni viss, bet tā nebija tāda eiforija. Jo tā eiforija, viņa īstenībā tikai tagad, pēc 20 gadiem, sākās pilnīgi cita eiforija, tāda pamatīga eiforija, ka tu saproti to, kad tu esi atradis jēgu, un kāds Gustavs Jungs fantastisks piemēru pateica, tev var dzīvē būt kaudzēm nulles, bet te priekšā no vieninieks, viņam tam nulēm nav nekādas vērtības. Un tās nulles, tās ir mūsu dzīve. Ja tev dzīvē nav mērķis, kam tu dzīvo, tad tam nulēm nekādas vērtības nav. Un es to viennieku atradu savā dzīvē. Man tas ir kalpot Dievam. Bet ne formātā, kā kristieši to saka, vispārējais, man savādāks formāts tam visam. Bet tas vienīgs, ka tu atrast, tev parādās vērtība, un tev parādās kaut kāda cita. Es nesaucu pie eiforiju. Es negribu iet eiforijā kaut kādā tur, es transā, Krišna, tur kā Indijā tēlo vai kaut kāda kristiešu krīt zemē. Vai kas. Ne, man tas neinteresē. Tas viss sentiments.
Man interesē kaut kas dziļāks, lai es varu savu piemēru mainīt savu sirdi, ka es skatos uz savu bērnu, man ir pacietība, ka es skatos uz cilvēkiem, kas guļ zemē, es viņu gribu piecelt, kaut viņš novēmies nočurā, es gribu apmazgāt un vest pie Dievu. Es gribu tādu līdzjūtību sev iekšā, nevis formālo, reliģisko, tērps, tur frizūras, kaut kāda aksesuāra, tas viss ir ārišķīgi. Iekšē izmainīt savu sirdi. Es jūs atceros, ka mēs braucām vienā mašīnā kaut kādā 2006. 2007. gadā. Eirovīziju. Jā. Un mēs runājām par to atteikšanos no ego. Un tev nebija bērni, man jau bija. Un es teicu, vecīt, kad tev piedzims mazie, tad tu redzēsi, ko nozīmē nolikt sev reāli otrā vietā, trešajā un atteikties no savu ego. Jo viņš ir piedzimis mazais. Viņam vienalga, vai teica krišņīts, vai kristietis, vai ateists. Vienkārši viņu vada daba. Ja? Nu, kā tev bija, kad tu kļuvi par tēvu? Kas notika tavā dzīvē? Man bija ļoti interesanti, kāds viss process notika. Es atceros, mēs ar sievu bijām kopā pusgadu. Es viņu bildināju. Jā. Un mums bija iespēja gaidīt vēl gadu līdz kāzām vai 3 mēnešu. Astrologs teica, vai 3 mēneši vai gads jāgaida. Es saku, vai 3 mēneši? Man sieva saka, tad tu taisi kāzas. Tu pavis atbildies. Es saku, davai. Kāpēc tu prasa astrologam? Kāpēc tev nav iekšējā sajūta pašam? Nē, tur vienkārši ir labvēlīgi laiki, kad var nevajag pretstēt. Bet tu nejūti pats to labvēlīgo laiku? Nē, protams, es daudz ko jūtu. Jā. Man liekas, ka es māku lidot, ka esmu foršs. Man liekas, okay. Es neusticos savām sajūtām. Tāpēc, ka cilvēks, kas uzticās savām sajūtām, nozīmē, ka viņš nekad nedrīkst kļūdīties. Ja tu vienreiz esi kļūdījies, nozīmē, ka tu savām sajūtām nevar uzticēties. Viņas var apčakarēt. Un man ļoti viņas māk čakarēt. Tāpēc es gāju pie astrologa un pateicu, kad labvēlīgais laiks pēc zvaigznēm. Viņš pateica tādu un tādu 3 mēneši. Mēs apprecējamies pēc 10 mēnešiem iepazīšanās. Mēs apprecējamies, viss kārtībā notiekās, paiet 3 mēneši, jau kāds pusgads, man liekas pagājis, ko mēs tālāk darīsim. Pat ātrāk. Es saku, bērnu vajag, viņi saka, jā, labi. Mūsu atbalsta un saku paldies kredītu apvienošanas ekspertiem Latvijas kredītņēmēju palīdzības programmu. Vairāk par atbalstītāju meklē interneta vietnē lkpp.lv. Atkārtoju vēlreiz lkpp.lv. Un tas mirklis, atceros, mēs ieņemam bērnus, iesaka, mēs esam stāvokli, viņa augtas vēders, es nesaprotu. Un tajā mirklī, kad tas bērns nāk šajā pasaulē, šī dvēselot iebļaujās, viņa kur viņi ir, tev izmainās, saprot, ka vairs nekad nebūs kā bija. Interesanti sajūta. Nu, un te mēs nonākuši līdz sarunām par seksu, jā. Amen. Jo tātad, krišnītiem, tātad, alkohols tabū ir un tātad... azartspēles, gaļa, zivis, narkotikas. Un seks tikai likumīgā kaut kādā kontekstā, kas ir bērnu ieņemšanai. Un tagad ir jautājums, piemēram, ja būtu kaut kā mākslītis, bet tu jau zini, kas ir seks. Tu zini, ka tā ir bauda, jā, pie tam sapulst kopā ar cilvēku, ko tu mīli. Jums... Nevienmēr. Jā. Nē. Es domāju, attiecībās ar normālās. Normālās attiecībās, jā. Tev nepietrūkst, bet tu tiešām to praktizē? Tad skaties, to ļoti svarīgi saprast, jo, redz, mums nav tā, šie 4 principi, ko cilvēki ievēro, vai krišnīti specifiski ievēro. Tas nenozīmē, ka viņam kaut kāds tabū vai kas ir. Šie 4 principi, ka cilvēks, kā viņi teica, neēd gaļu, nenogalina dzīvniekus, tu neēd visādas muļķības, un, piemēram, nespēlē azartspēles, viņš nelieto kanāds narkotikas nāprēbinās, un viņš nodarbojas seksu, ieņem bērns. Šie 4 principi cilvēki tikai cilvēku padara pa cilvēku. Tas ir cilvēcības princips, tev neiet runa par garīgumu, jo Hitlers bija vegāns. Kāds sakars tur ar garīgumu ir? Tu vari ievērot kā no šiem principiem, tu neesi garīgs, tu ar jogu nodarboties, bet kāds garīgums? Tā ir forma. Garīgums sākās tajā mirklī, kad tu kļūsi par cilvēku un sāc attīrīties, ka tev parādās šī dabiskā saikne. Un par seksu runājot, par seksu ir tā, ir 4 līmeņi seksam. Tu, piemēram, atnāc un tu saproti, klausies, bet es gribu ņemties, ņemties. Garīgais skolotājs saka, vismaz aprecies un ņemies, cik uziet taisās seksa maratonu uz urrā. Tas ir pirmais līmenis. Vismaz aprecies. Nākamais līmenis, kad tu saproti, mēs gribam tālāk kaut, tu saki, ierobežo seksuālo dzīvi. Tas nozīmē, ka tu viņu regulē. Tu saki, piemēram, vienreiz mēnesī vai kaut kas, tas ir nākamais līmenis. Saproti, ka tu saki, vienreiz mēnesī, vienreiz nedēļā, vienreiz dienā. Jā. Ka tu ierobežo. Un nākamais līmenis ir līmenis tikai ieņem bērns. Un nākamais līmenis ir ievērot celibātu. Pilnīga sieva, vispārībā. Bērni piedzimuši, seks nav. Kā tāds koncepts, kad tas notiek tad, kad gribās? Tas nozīmē, tu esi dzīvnieks. Bet cilvēki redz, kas ir pa lietu. Te mēs nonākam uz tādai tēmai, ka cilvēks jau, es pateikšu tā, pilns ar reliģijām pasaulē ir un visu kaut ko, bet pāri visam, kā mēs redzam pasaulē kopumā, tomēr dominē un prevalē cilvēka daba.
cilvēka daba. Ja? Tāpēc visu pasauli lietas pieskar. Jā, bet teiksim, laulību teiksim, kontekstā, bet cilvēki vēlās mīlēties. Kāpēc viņi ir dzīvnieki? Tāpēc, ka tu jauc seks bez mīlestību. Ir kaut kas īpašāks vai nav īpašāks? Nē, es runāju, tagad mēs runājam par ģimenes ietvaros. Bet skaties, vīrs un sieviete. Paskaties pats tavu dzīvē, kā krāns ir pievīls, kad nogājis pa kreisi attiecībās. Sākumā tas ir smadzenes vienmēr. Nē, bet kāds ne? Nē, krāns man nav diktējis. Man sākumā galvā bijis skaidrs, ka tur, kur es atrodos, tur man vairs, principā, drīz vairs nebūs jāatrodās. Un tu vienkārši tā kā... Jā, bet idejas tā nenobeidz, bet sāko lekt citās. Un ka krāns dominē, tas ir jāatzīst. Vīrietim strādā vai no apakšējā vai augšējā galva. Tas ir pilnīgi. Viņas kopā nestrādā. Tas, man liekas, ir tālbraucējiem, tikai ka viņam krāns diktē tālbraucējiem, kas 3 nedēļas nav redzējuši sievieti. Ja tu dzīvo normālā sabiedrībā un ar sievieti kopā, bet tu emocionāli jūties totāli, tukšs, necienīts un tā tālāk, tad jau, teiksim, man vienmēr bijis tomēr psiholoģiski un emocionāli. Tā, ka es ieraudzītu kaut kādu sievieti un man vienkārši tā saceltos, ka viņas tā jau būs izvarošana. Tam jau tomēr jābūt ir pēc apusējas sajūtas, kad abiem cilvēkiem rodas kaut kāds emocionāls konteksts. Tam es nepiekrītu, kad seksuāls dzīvnieks, tu esi tā kā, teiksim, iebrauc kaut kādu jakuti, kaut kādā bučā Ukrainā un ir gatavi ņemt priekšā vecmuteres un visu pilnīgi pēc kārtas. Kultūra tāda, bet paskaties. Ja vīrietis nekontrolē savu krānu, principā viņš ir, es nevienai sievietē nenovēlu vīrieti, kas nekontrolē savu seksuālo dzīvi. Es nenovēlu. Nē, par to nav runas. Tāpēc kontrolē tā vai tā ir, jo vīrietis, kas nekontrolē savu krānu, viņš ir bīstams sabiedrībā. Kur viņa ģimenē var laist? Viņš jau kur izbakstīs. Jā, bet reiz vajag jau ko izbakstīt. Tam otram arī ir jāgrib būt izbakstīt. Jā, bet tas nav, man šis mīts baigi insaka, staigā kaut kāds Džeksons Stojak par Rīgu un bāž visiem pēc kārtas iekšā apmēram. Tā jau nenotiek. Tur ir otra puse, kurai ir to jāgrib, kas... Bet tu saproti? Mēs tajā, es ģimenes ietvaros par seksu. Jo es saprotu, kas man šokēja, ka krišnītiem arī ģimenes ietvaros, ideālajā gadījumā, viņi tā tad mīlējās tikai, lai ieņemtu bērnu. Man tas šķiet nepareizi. Tas ir kāds līmenis? Atceries tas ir augstākais līmenis. Tas nerunā par pāriem. To pašam jāizvēlās savs līmenis ir. Tāpēc, ka mums garīgais skolotājs pasaka, viņš klausies, vismaz apprecēs. Vismaz normāli dzīvo, kā parūpējies par sievieti. Ir tāds fantastisks. Restīvi, tad laulībā var mīlēties. Tad daries, ja tu gribi augstāk kāp līmenī, tu sāc ierobežot, tu kāp augstāk, tu vēl viņu ierobežo. Es sapratu par tiem līmeņiem. Es vienkārši gatavoties, skatījos internetā, kad pat laulības ietvaros tikai bērnu ieņemšanu, es domāju, come on. Tas ir svēto līmenis. Bet kāpēc svēts cilvēks ir tāds, kurš ir pazaudējis libido pilnībā, palicis bez dzimumziņas, vispār viņš nejūt, jo ne jau arī man vienmēr, un nevienam, es domāju, no tā, ka tu vienmēr gribi seksu vai tu vienmēr gribi mīlēties. Bet ir tādi brīži, kad tu to vēlies. Un tāpēc, ka tu to vēlies, tu kā neesi vairs svētais, ja tu kļūst par svēto, tāpēc, ka tu ej pret savu dabu un pret to, ko tu vēlies. Ja tu to neesi pārliecināts. Es saprotu, ir tā mazā nianse. Tā, kad seks pats pēc būtības, viņš ir diezgan egoistisks. Vīrietis grib dabūt kaifu, piekritīs? Bet sieviete gūst kaifu no tā, ka vīrietis dabūt kaifu. Tic man, 100% sievietes seksa laikā nedabū, tas ir fakts. Vīrietis vienmēr dabū. Jā, vēl runājam, lai mums nav jānoiet līdz deģenerāta līmenim, runājam par ģimenes ietvaru. Bet par ģimenes ietvaru tas arī ir tas moments tāds, ja tu tā ir problēma, ja tu gribi garīgi praktizēt, tu jāsaprot, pirmkārt, savs līmenis jābūt godīgam. Tu sievai pasaka, pat arī krišnīgi, mans seks ir normāli. Un viņš pasaka, reiz mēnesī sieva saka, viss kārtībā. Bet, ja sieva grib seks, vīrs nekad nevar atteikt. Bet, kad vīrietis grib seks, sievietē ir jāatsaka. Kāpēc? Kad vīrietis grib seks, cik tur bija katrs 7 sekundes tā runājot. Bet vienkārši tas ir būtiskākais. Kad sieviete grib, vīrietim ir jāapmierina. Jautājums, kādā vecuma grupā viņš grib katrs 7 sekundes. Tas varētu būt. Es nezinu, es nepētīju. Man ir vispār grūti saprast, kā var ģimenes ietvert, kā var vīrs mīlēties ar sievu. Un tev var galvā būt tāda doma, klausies, vispār izstāst, ka viņiem baigi labi nav un vienkārši dzīvot tālāk, neizrunāt to, nejust to, ko otrs tiešām gūst baudu un nejust tiešām to, nezinu, kā var maukt gadiem vienkārši zinot, ka tā, mēram, kā viņai tur es vienkārši tā, Andri, saprot, garīgiem cilvēkiem, kad tu sāc vairāk mantras klausīties, tev mainās frekvences. Es vienmēr tās domāju. Ja pirms tam tev frekvences bija vālējamies un seks augstākā dzīves bauda, pat Bhagavad Gītā rakstīts, augstāk par seks bauda nav. Tur viena cita augstāk par seksu, zini, kas ir? Var pār pa cilvēkiem. Dzīvos vai mirs.
Bet attiecībās, kas notiekās, kad tu sāk mainīties frekvences, to seks vairs nav primārā bauda. Tu sāc just smalkās baudas. Tu gūs prieku no tā, ka tu redz, ka sieviete ir laimīga, smaidot. Tu viņai pieskaries samīļo, nevis iebāz mēli mutē iekšā vai kaut ko citu iebāz kaut kur iekšā, bet vienkārši ņaps kaut pasaka, paldies, ka tu man esi. Un tas ir tas smalkais seks, kāpēc sievietes pēc 34 nenormāli pievēršās garīgai praksē. Viņai vairs fiziskais pieskāriens nav tik būtisks. Viņai ir emocionālā saikne svarīga. Mūsdienu vīrieši tikai māk šito. Jā, nu daļa, es teikšu tā, jo man, piemēram, ir svarīga emocionālā saikne. Man ir ļoti svarīgi samīļot tā. Bet, zini, ko ir teicis Ošo par meditāciju? Ošo daudz ko ir teicis. Ošo par meditāciju teicis to, ka, zini, kas ir ideālā meditācija. Orgasms. Orgasms. Kāds? Fiziskais vai garīgais? Fiziskais, jo šīs te 10 sekundes tiešām tiek apturēta doma plūsma. Tu esi tajā stāvoklī, kur vajadzētu panākt. Kad tu vienkārši, tev droši vien ir bijis orgasms, tu zini, jā? Kad man visu laiku, Andres, sēž šeit, man ir orgasms. Grūti ir kaut ko baigi domāt orgasmu laikā. Tu saprati, bet es tev pateikšu vēl vienu principu. Skaties, tu man pasaki, Ošo pateici, tu, ka seks ir orgasms. Man tā doma ļoti patīk. Bet tu paspāsīs pa Ošo dzīvi. Nu, Ošo izvērtībām, ka viņš no Amerikas beig prom pa savām pedofilijām, ko vispārējais es palasīju. Tas nozīmē, ka cilvēks, ko darīja, viņš nolaida veselu garīgo kultūru seksuālām baudām. Tur cilvēki pliki staigāja apkārt un gula, ko grib, tur laulības nebija. Varbūt Didijs no viņa iedvesmojās. Es nezinu, kurš no kur tur iedvesmojās, bet tā kultūra bija tāda, ka tu seksu uzliek augstāk pa garīgo praksi. Tāpēc visās garīgās praksēs, ko mēs zinām šeit, visur ir celibāts. Izņemot kaut kādas mūsdienu pseido-tantrā. Un kaut kādās tur vēl tur ir. Bet mums ir viena reliģija pasaulē, diemžēl, kurā celibāts ir novedis līdz ļoti bēdīgām beigām. Pareizi. Kā tas saucās materiālisms? Nē, tavs vecmāmiņas konfesija, jā, diemžēl. Katoļi? Jā. Man ļoti sāp, jo man katoļi daudz patīk, man ir daudz draugu starp katoļiem un tā, un mans mīļākās grupas, jo tu solists Bono ir katolis, bet 250,000 pedofilijas gadījumu no 50. gada līdz mūsdienām, kas liecina par sistēmu, un tas, ka Itālijas policija uzticēja Vatikānam uztaisīt iekšējo izmeklēšanu šī kontekstā, un neviens to tā arī nav izmeklējis, un tas ir celibāta sekas, un celibāta galvenais iemesls esot tāds, ka nekur Bībelē Jēzus nav aprakstīts, ka nodarbojās ar seksu, tāpēc arī mēs nenodarbosimies ar seksu. Un tomēr izrādās, ka daba ir spēcīgāka, un nevien viņiem gribās nodarboties ar seksu, bet pat ar bērniem. Pie tam daudzos 10,000 skaitā. Tu neskaties, viņiem starp krišnīdiem arī tādi kā skandāli ir bijuši. Tas tā kā pilnīgi normāli, tāpēc, ka celibāti jāievēro, nevis es gribu ievērot celibātu un es uzsienu mezglu, bet tur ir jāizmaina šitā apziņa. Tu nevari ievērot celibātu, pēc pateiks, vai pēc Andrim pasaka, klausies 40 dienu celibātu var ievērot? Ziņā, pie zema testosterona var. Jā, bet redz, man ir arī bijis dzīvē tā, man ir bijis dzīvē tā, kad tagad es iepriekšējās attiecībās, iepriekšējā laulībā, tātad nelaimīgā, kas bija drausmīgi kļūda manā dzīvē, pēdējo pusotru gadu man nekas nebija, jo man vienkārši neko nevajadzēja. Man negribējās. Starp citu, es gribēju jautāt tev par to masturbēšanu. Tas pats vien ir, ka seks nekad atšķirība nav. Jā. Tas pats vien ir, pēc kas nozīmē. Masturbācija nozīmē tas pats, tikai to krāp sieva ar citām. Bet tāpēc tas jautājums ir, kad tu gribi ievērot celibātu, tev pirms tam jāievāc informāciju, to jābūt tam gatavam. Ja tu mākslīgi ievērot celibātu, esmu redzējis Džeks, mēs klosterī, kad dzīvam, Džeks sēž un liekas, viņam liem pārām spermiju. Viņš sēž domāja, kas tev vajag, viņš grib seksu, es saku, ejam prātīgi, ejam, paskriet, atrodam to sievu, aprecies. Šās grib seksu. Bet ko to piedāvā, pēc, ka viņš grib seksu, viņš ir nepareiz lēmumu pieņems. Viņš aprecies kaut kādas sievu, tāpēc ko esam aprecējis. Klausies, zins bija vēl baigā tēze no tiem, kas nedēļ pa galvu. Pēc vēdiskajām štelēm, ka 40 dienas pirms bērnu ieņemšanas nedrīkst vīrietis lietā alkoholu. Vispār vīrietis alkoholu nedrīkst lietot. Nē. Tas kaut ko pārprats. Alkoholu lietot tikai, kā tur teica, kā viens Džeks, bet kaut kāds tikta kā viens izmet. Būsim reāli, mēs dzīvojam tādā kultūrā, Nē, tā nav kultūra, kur dzer alkoholu, tā nav kultūra. Mēs šobrīd sēžam šeit uz Pērnavas ielas pilsētā Rīga, kas ir tādā valstī, kas ir alkohola lietošanā
pirmajā vietā pasaulē stipru alkohola lietošanu. Tāpēc tomēr nevajag lietot, bet lietot. Tāpēc ņem krēlītes un sāc skaitīt aizlūdz par to Latviju bitīt matos. Sāc lūgties. Es pirmais Andris, kas nedzer. Jā, klausies. Es tur citu nedzeru diezgan ilgi. Cik? Diezgan ilgi? 2 dienas? Kāds 2 dienas? Cik? Es stipru alkoholu iedzēru pēdējo reizi. Novembrī. Bet cik vispār tu nedzēri? Es zinu, Kā tu pēdējais dzēri? Tad, kad ievēlēja Trumpu. Es biju Ņujorkā un es iedzēru 5. novembrī, kad ievēlēja Trumpu. Tas nozīmē, ka tu 5. novembrī šeit dienu neesi nepilīts alkoholgrādīgu dzērs. Ko nozīmē stiprais? Limbažo stiprais virs? 40 grādi. Ne, stiprais alkohols, tas izraisa smagu reibumu. Ālis iedzer lieldienās. Bet tu pamēģini nedzert 7 gadus. Nē, es diezvēs izturēšu. Kāpēc? Tāpēc, ka Mīkstais? Nē, tāpēc, ka... Andri! Man arī nav nekāda interese sev mocīt. Man, piemēram, stiprais alkohols vairāk neinteresē, bet es sev pazīstu. Plus 30 grādi, jūlijas, dubultu pludmali. Mantra krēlītes rokās. Augsts alus, ar putu tādu cepurīti. Es izjūtu, ka viņš iziet cauri un kājās iesitās tāds atslābumiņš. Un tas rūgtumiņš, dzestrais tāds, un mazliet siltumiņš, ja? Bet šņabi, es domāju, ka 100 gramu šņabi es diezgan pie lūpām vēl kādreiz dzīvē pielikšu. Un šitā glāzkāms ar ūdens. Ja kādreiz Andris jūs klābūtnē dzers, sitiet par rokām. Jā, bet es atkārtošu jautājumu. Tātad 40 dienas pirms bērnu ieņemšanas nebūtu labi lietot alkoholu, jo pretējā gadījumā bērnam kaut kas tur slikti. Tur vēl daudz noteikumu ir. Bet, ko es varu pateikt, es esmu dzimis 77. gadā, jā. Pālī to uztaisīt. Nē, es domāju, ka tajā laikā, 70. gados, diez vai bija kāds tēls, kurš nebija 40 dienas lietojis alkoholu. Ko tad mums darīt ar šo paudzi? Jāizlūdz viņu pamatīgi, pasies kādu piedzimuši ir dīvainīši. Pat teikt, ka tu esi normāls? Nē. Tāpēc sāksim audzināt normāls bērns. Ka bērns ir ieņemts apzināti. Kas ir? Tu paprasīji saviem vecākiem, vai tu biji plānots bērns? Es zinu, kur es tiku ieņemts. Vai tu biji plānots vai netīšām? Man liekas, ka es biju plānots. Redz, tāpēc Force Jacks sanācis ir. Jā. Bet cik daudz bērnu neplānot, kur audzina vecmammas, kur bērni pašo bērnam piedzimis bērns vispārējais. Un tas notiek visu alkohola narkotika reibumā. Un tas ir bēdīgi, tāpēc saka, cilvēkiem ir apzināti jāieņem bērns. Ne tikai 40 dienas jābūt skaidrā, visu laiku ir jābūt skaidrā. Jā. Nē, tas ir skaidrs. Es uzlikšu tās krēles. Vajag, Andi, tev vajag. 108, jā? Tev jāskaita 1008. Te ir 108. 108. Reiz 16, jā? Reiz 16. Tas ir 1072 reizes. Tu šeit 2 stundas dienā. Vairāk noskaitīt. Un 3 stundas skatīt. Un to pašu lūkšanu visu laiku. Kas tur savādāks? Ne, domāju, mēs esam īpaši debīli, tāpēc mums tikai 3 vārdi - Hare Krišna un Rāma. Ja vairāk mēs tā nevaram atcerēties. jā, skaidrs tev 40 dienas. Respektīvi... Tu modies vai kā? Nē, es domāju, ka mūsu platuma grādos diez vai tas... Es domāju, ka tu domā, ka tu skaidrā taisīt. Man tēls... Nē, skaidrā varbūt jā, bet tā, ka 40 dienu točin bija... Bet toči, tāpēc es saku, es piedzimu Limbažos tādā dīvainā vietā, kur... Tur neviens skaidrā. Tur nav skaidrā, bet fantastiski pilsēta. Es uzskatu, ka Limbaža un Dobele bija 2 pilsētas, kurā vai nu dzer vai airē. Nē, Dobele vai nu dzer vai kačājās. Limbažos airēšanas bāzēs. Jā, vai nu dzer vai airē. Jā. Bet lai Dobele neņem ļaunā. Arī Limbažnieki, lai neņem ļaunā. Jā, bet idejas saprotat to, ka... Skaidrs, ka vēl bez tāds mīsts, ka Dobelē šķirbāks, viss svarts. Viss tagad zina. Vienkārši idejas, ka ir jāsaprot to, ka mēs visi tikām ieņemt ļoti dīvainās pozīcijās un vispārējās un dīvainos apstākļos. Apzināts bērns, viņš pilnīgi atšķirās. Un nav garants, ka viņš arī normāls izaugs. Man nav garants, ka man bērni izaugs normāls, jo es te pats esmu diezgan pasists manā skatījumā. Tāpēc garants nekur nav vienīgais, ko mēs varam pateikt, Dievs sakārto. Kas tad ir normāls bērns nenormālā sabiedrībā? Ko viņam darīt normāli un nenormālā sabiedrībā? Tāpēc ir normāls bērns nenormālā sabiedrībā pilnīgi mierīgi jūtās. Viņš nelauka līdzi, viņam pasaka jāpīpē, viņš ir kāpēc. Paskatām man, kāpēc jāpīpē vai jādzer. Viņš māk domāt kritiski, viņš no bērnības, viņam ir vecāki parādījuši piemēru, ka var dzīvot savādāk. Man tak neviens svētku nebija, kur alkohols nebija uz galda. Man likās, ka tā ir norma un vienīgais laiks, kad vecāki normāli tiem sarunājās. Ja bez tam viņi ir aizņemti. Un kāpēc tu esi sapratis, kāpēc vienmēr alkohols bija uz galda? Tāpēc, ka tā bija kultūra. Klausies, labi, azartspēles, alkohols, tabaka, gaļa, zivis olas, šaubiznes, kurā tu esi iesaistījies. Kas ir manipulācija ar skatītāju, piemēram?
Kā tu to skaties? Šobiznesa. Jautājums ir, kāpēc es filmēju šovā? Jā, tas būtu vairāk jautājums. Vai drīzāk... Vai es nepārkāpu princips filmētos šovā? Jā. Pirmkārt, mēs tur stāstam par krišnītu kultūru. Jā. Mēs tā ir sludināšana. Vai televīzijas skatot ir pamanījuši, es nezinu, bet mēs principā sludinām. Mēs stāstam par krišņiem, ka var dzīvot savādāk. Daudz cilvēku pievienojas, daudz cilvēkam beidzot tiek skaidrs, ka krišnīti iet uz tualeti. Viņa kakā izrādās arī, ka viņi arī strādā, ka viņi ir elpo. Jā, viņam liekas, ka viņi dīvainīši ir. Viņi staigā paltrakos, viņi nekur nestrādā, neko neēd, un tikai iepilna hārei un baro bombišu un izdala grāmatas. Tāds priekšats cilvēkiem. Es biju maziņš, es domāju, ka Madonna nekakā. Jā, nu ir tā gadās. Pārāk forši. Daudzam liekas, ka Andris Kīčs vispār nenovēco, viņš paliek foršāks, vai ne? Nu tādi mīti kaut kādi ir. Un mēs paprasījām garīgumu skotam, ko darīt. Mums tāds piedāvājums atnāk, viņš ir kāda foršākā veida, kā iet sludināt. Jums pat nekas nav jādara, pie jums paši nāk. Un tur skatīt Harī Krištu, teikt Harī Bau. Un mums bija tāds nosacījums, ka mēs televīzijā gājām. Mēs esam tie, ka tādi, ka mēs esam, uz cik gadus cenšos izmainīt. Varbūt tā, es saku, nē, jums tā nepatīk, mēs tā varam pārtraukt. Mēs dzīvojam tā, kā mēs dzīvojam. Ja mēs tur kādreiz kaut ko tur paņirdzam, pietēlojam līdz kaut kur, mums ir ok, mēs esam ļoti pateicīgi, ka mums bija iespēja filmēties un cilvēkiem stāstīt par Krišnas apziņu, un to televīzija ļauj interesantākais. Jā, klausies, tu tiešām domā, ka Dievs ir Krišna? To tad ne? Piedāvā kaut ko labāku. Nē. Nu, tad, ko tu vari pateikt tiem cilvēkiem, kas domā, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls? Kādas problēmas? Ja attīstīt, Dieva dēls ir Jēzus, Fāters Krišņa, kur problēmas? Jā, un Fāters ir Krišņa. Kur problēmas ir? Kur problēma ir? Tā ir laba atbilde. Kur problēmas? Mums nav problēmas. Vai tad Dievam nebūt vairāk dēlu? Tad tas Dievs, kas sūtīja uz zemi Jēzu Kristu, bija Krišņa. Viņam tik daudz vārdu. Krišņa, Allaks. Kā tu gribi viņu sauc? Muhameds. Protams, sauc viņu. Andris vienalga, kā sauc viņu. Dievs ir tavs. Tā kā tu nelēmīgi ir tā, ka pilnīgi dažādi tie izpildījumi ir, gan kristietība, tātad gan islāms uztver viens vienīgais, tikai mūsu un nekādu citu dievu. Jā, mūsu viens vienīgais īpaši jau no islāmā, ka vispār nekas tomā. Tu, piemēram, zini, kāpēc Indija ar Pakistānu sadalīt divās dažādās valstīs? Tā kā pa vēsturi. Nē, tas ir moments, ka tomēr varēja visi varēja draudzīgi dzīvot, bet nezinu, kāpēc tie islāma ticīgie nodibināja valsts Palestīna. Tātad nevis Palestīna, bet Pakistāna, jā. Tur dažādi skatījumi, bet neielīsim iekš, pēc, kad man ir trīs varianti, kāpēc viņi tur ir, kāpēc tāda karš turpinās vai kaut kas vēl. Tur ir dažādas versijas, bez politikas. Man interesē vienkārši, ja Latvijas sabiedrības 90% daļa ir kristieši, tad Krišņa ir Jēzus tēvs. Kur problēma? Tas, ka kristietība saka, ka viens vienīgs Dievs un neviens citu nebūs turēt manā priekšā. Bet mēs tak neturam nevienu citu. Mēs sakam, jā, bet viņi nav baigās tarā par hinduismu, visādiem paveidiem. Bet kādas problēmas? Mēs tagad karosim. Tāpēc, ka es atbildēšu vieglāk uz jautājumu. Vienamēs, kā mēs Latviju skatāmies uz saules, mēs sakam saule. Amerikāņi saka sun, krievi saka zone, indieši saka surja. Saule no tā izmainās? Nē, tas īsti nav labs salīdzinājums. Islāmā pravietis Muhameds un vispār Allāks ir viens vienīgais un nekādi hinduisti te nenāks tomā un krišnīt vēl mazāk. Viņi neredz šo ticības lietas tāpatās kā tu, un līdzīgi arī kristietība. Pirmais balss viens vienīgs, neturēt citus manā priekšā. Hinduismā, starp citu, visos hinduismā, tieši tas ir simpātiski, viņi nenoliedz citus, viņi ļauj citiem eksistēt. Tas ir ļoti simpātiski. Klausies, cilvēkam visdargākais ir laiks vispār dzīvēs, dargākais, kas ir dots. Ko saka kuģis, kā vislabāk ir pavadīt laiku? Pirmais labais jautājums, Andra. Pārsteidzamies jautājumu. Kā pavadīt labāku laiku? Ja man būtu, es vienkārši nofilmēšu to jautājumu mazliet savādāk, es nofilmēšu, ko es darīšu. Darīt, ja man palicis pēdējais kaut kāds laiks dzīvē, ko es darīju, kā esmu pavadīt. Es to ko nemainītu, es tā dzīvoju katru dienu. No rīta pamostos, noskait lūkšanas, pamodinu savus dēlus, kopā padziedam lūkšanas, pasaka sievietes, cik viņi fantastiski, kopā pēdam brokas, dara savas ikdienas lietas. Man, principā, katra diena ir kā pēdējā. Es nenožēloju vienu savu dienu. Tāpēc arī dzīvoju, man tur saka, kāpēc tu nestrādā 12 stundas, es zinu, kāpēc? Es gribu kopā būt ar ģimeni. Es strādāju tā, kad cik man vajag strādāt, nevis tik man jābūt kaut kādam sistēmām. Man laiks ir dārgs, un es katru savu minūti, principā, dzīvoju apzināti. Jā, es īstenībā to karmu interesē. Kā tu to saproti? Piemēram,
Ir karma, kas šīs dzīves laikā jau piemeklē cilvēku, vai tas vienmēr ir nākšajā dzīvē? Ir dažādas karmas. Mēs, piemēram, zinām, kā tipiskie latvieši, kas neko nelasa, neko nezina. Mēs domājam, ka karma ir, mēs pasakām, karma is bitch vai kaut kāda vēl tie frāze. Vai tur kaut kāda reperi dziedāja reinkarnēt savu karmu, kaut ko vēl. Karma ir dažāda, ka tu karma ir labā, sliktā. Un abas karmas ir jāatstrādā. Un to, kad tu nomirsti, tev jāizvēlas. Tu gribi labo karmu, sākumā atstrādāt vai slikto. Un vairākas dzīves tev būs jāatstrādā. Sauc par abda karma. Neizparustā karma. To var šīs dzīves karma atstrādāt 3-4 dzīves uz priekšu. Jā. Ir pat aprakstīts to, ja, piemēram, vīrietis savam draugam aizved sievu prom, viņam būs 3 dzīves jāstrādā smaga karma. Pirmā dzīve, iedomājies, nākamā dzīve viņam krānu nogriež, viņš pēnuhu piedzims principā. Pēc tam viņš piedzims pa cūku, un pēc tam viņš piedzims uz Ēlas planētām, kuriem jāpasko sakarsēta figūra, un ar viņu principā, dzeles figūru sakarsēt, viņam viņi jāņem priekšā. Un kurš to izdomāja visu? Rakstīts, šim Bagotam svētos rakstos. Kas ir autors? Autors jāsadev Dieva inkarnāciju uz zemes. Aha. Tas ir cilvēks, kas ir autors? Nē, Dieva pilnvarot personu. Dieva pilnvarot personu. Kurš izdomāja, ka viņš ir Dieva pilnvarot personu? Kurš to paziņoja? Viņš tāds grāmatas, pirmkārt, neviens cits nevar sarakstīt, viņš joprojām lasa. Jā, jo es domāju par to, tas ir ticības jautājums. Jā, jo es domāju par to karmu uz zemes, kad, pieņemsim, labi ir kaut kāda karma nākošajā dzīvē, kas arī neliekas baigi godīgs pasākums, jo, piemēram, es pateikšu, kāpēc. Pieņemsim, čalim šitnī, paņemsim 2 pasaules, ļaunākos cilvēkus, es teikšu, Staļinu un Hitleru, jo ļauni, teiksim, cilvēku raksturo ļauni darbi. Es domāju, ka cilvēka dzīvība tomēr ir viss svarīgākais, īpaši bērnu, kas vispār vēl nav sapratuši, ka viņš šī pasaulē. Tātad šitie zēni pa abiem diviem nokopa 85 miljonus cilvēku. Ja? Tātad Hitlers tieši 11-17 miljonus civiliedzīvotājs. Ja? Staļins tādā ziņā ir malecis, ka tikai 6-9 miljonu nāvas viņa sirdsapziņas. Viņu dzīves laikā ar viņiem nekas slikts nenotika. Viens pie 4 gadu vecumā insults, kas ir normāli. Nē, Hitlers pie 4 gadu pašnāvība, tur citu variantu nebija. Staļins 73 gadu vecumā insults. Nekas viņiem nenotika, tā parādās kā Putinam tagad. 73 gadu ideāls asinsspiediens 120 uz 80, kas viņam dvēselē darās, neviens nezina. Un viņš šis te mazās garoziņas Ukrainas labajā pusē dēļ ir apglabājis apmēram tagad kaut kādus 1,5 miljonu cilvēks jau. Nekas ar viņiem slikts nenotiek. Tu gribi teikt, vai Dievs ir netaisnīgs? Man ir jautājums tev, pa cik tu esi dziļāk tajā iekšā. Un iedomājies arī, tas Staļins nomirst tagad ar insultu, un visiem ir bailes viņu tur mēģināt atdzīvināt, jo viņi to stāst. Ja, kad neviens negāja Staļinam palīgā, jo visi domāja, ka viņas nošaus to, ka viņi redzējuši Staļinu tādā tik pazemojušā situācijā, ka viņš guļ uz zemes. Tu esi paigājis vēstures stundas. Jā, nē, bet vienkārši tagad Staļins nomirst un piedzims kaut kāds čalis, un viņš nokops tur 19 miljonus cilvēku, un piedzims Džeks nākošā dzīvē kaut kāds, viņam galīgā dirsā dzīvē, viņam neiet, pilnīgi nekas neiet, un visi dirsā. Es kā atceries, tu esi Staļina reinkarnācija, saprot, vecais, tāpēc, ka viņš pret čo mesturbē to Staļiņš tos sūdus sataisīja. Kādā sakarā es arī varbūt man ir kaut kāda karma, bet es neatceros to čali, ko viņš ir sastrādājis tur agrāk, un kurā valstī, un kādā sakarā, kāpēc man par to jāatbild? Un tas jautājums? Man šis karmas pasākums nešķiet jēdzīgs, jo tu neatceries, es nevaru atbildēt par citas personas darbiem ar notikumiem savā dzīvē tagad. Tas ir pirmkārt ir jāsaprot to, ka karma, kad cilvēks, piemēram, viņš nomirst, viņa dvēseli pārceļ nākamā ķermenī attiecība pret viņu vēlmēm, kāds viņam bija. Un pat arī cilvēks, kas ir bijis ļauns iepriekšējā dzīvē, viņš nonāk noteiktā situācijā, kur viņu moca. Jo, piemēram, karma no mazais bērns dots deviem atdodās latviskais tulkums, ko sēs to pļaus, viņam tā būs jāatstrādā. Nebūs tā, ka tu sadarīsi muļķības un nākamā dzīvē tu piedzīves kaut kādā labā vietā. Tā nenotiekās. Piemēram, cilvēks, vienmēr šitie zēni pa abiem diviem, tad 85 miljonu nāves, abi vegāni, abi nelieto alkoholu un tā tālāk joprojām. Kas tad to karmu atstrādās? Jo viņi ir miruši abi divi. Es saprotu, es te pastādīšu anekdotu. Cilvēks brauc uz kuģi, pēkšņi kuģis noslīkst. Visiem iedzīvotājiem, bet kas bija uz kuģi, tiem visiem iemītniekiem. Kas notiekās? Cilvēks aiziet pie Dieva, un viņš saka, Dievs klausies, es zinu, kāpēc es pa kādiem grēkiem nomiru, bet kāds sakars visiem pārējiem bija? Dievs saka, kas domā, ka es tikai viens savāc uz kuģi tādu grēcinieku. Tāpēc, ka mums liekas, ka viņam ir baigais grēks. Īstenībā, es saku, lielākais naids pasaulē nevis ir kaut Staļins vai Hitlers, alkohols, narkotikas, vīrieši, kas pamet savus sievas, tas ir lielākais. Cik tur miljoni ir nāvs?
Mēs vienam cilvēkam, mēs neredzam kopējo plānu, mēs pasakām, ka Dievs ir netaisnīgs. Tad bija man pirmais jautājums 8. klasē, kad pie maniem atnāca Jehovas liecinieki. Es saku, kāpēc bērni nomirst bērnībā? Kāpēc ir kroplība, ja Dievs ir netaisnīgs? Viņi nevar atbildēt. Pirmais jautājums, kas aizēja pie krišnīdiem, es viņiem pajautāju, klausies, kāpēc ir aborti, kāpēc maz bērni nomirst? Ko viņi atbildēja? Viņi fantastiski frāzi pateica, mēs nezinām Dieva plāns, tāpēc, ka mēs nezinām, ko viņš iepriekšējā dzīvē izdarīs. Mums nav nejausmas. Mēs spiežam tikai pēc šīs dzīves. Un ja mēs atcerētos Andri iepriekšējo dzīvi nedod Dievs, tad būs šizofrēnija. Tu sajūti prātā. Kāpēc man jāatcerās? Atceros, ka tu iepriekšējā dzīvē bija kaut kāds tārps. Bet tas ārprāts ir tas, ka es pat neatceroties to nesu it kā ar šo dzīvi atbildību par to iepriekšējo. Tas ir viens. Otrs, tā atbildi, ka Dieva tā kunga ceļi ir neizdibināma un mēs visi nezinām, ir super ērta. Nevar būt tā laimes spēle, ka Dievs, tāpēc kā kristieši atbild, viens piedzīmes bagātā ģimenē, viens kroplīgā ģimenē, kur fāters sit savu bērnu, kur Dievs tā kā loteriju izvēlās, kurš nokļūdīsies. Jābūt tik likumsakarībai pareizē. Es domāju, ka hauss. Bet kā hauss? Es uzmēju, ka ja es, piemēram, Dievam ticu, es kā cilvēks, kas tic Dievam, es nevaru ticēt, ka Dievs ir hauss. Tas nozīmē, ka es Dievu pašu pamat noliedz. Dievs ir viszinošais, visgudrākais, visskaistākais. Viņš ir viss. Saprot? Tas nozīmē, ka es Dieva konceptu jau noliedzu. Tas nozīmē, ka es principā Dievam neticu. Es ticu, ka kāds ir virs Dieva. Un virs Dieva ir hauss. Tas nozīmē, ka tu tici hausam, nevis Dievam. Labi, teiksim tā, es pieminēju Hitleru un Staļinu kā divas absolūtas galējības. Jo divatā nogalināt 80 miljonus cilvēku, tas ir tomēr, kaut kas vājprātīgs. Būtībā vārds neapzīmē. 90 miljonu bērnu pasaulē atrodas seksa verdzībā, kas neko tur nevar darīt. Pieaudzis cilvēks, viņš starp citu var izlemt, vai viņš lietos alkoholu vai narkotikas, vai viņš nelietos alkohols. Tas nav, tu neesi Staļina gulagā, kurā te aizsūta un vienkārši nošauj. Vai nošauj pakausī, vai saliek visu pie bedres. Tu izvēlies, vai alkohols tev lēnām nogalinās. Tu sāc viņu lietot, tu zini, ka tā ir rinda būtībā. Ja? Bet 90 miljonu bērnu pasaulē ir seksa verdzībā šobrīd. Ko par to saka Krišna? Ko mēs sakam? Jā, Dievs, jā. Pirmkārt, jāsaprot pa laikmetiem. Ir skatīt Kali jūgas laikmets, ka uz zemes nāk dvēseles, kuras pamatīgi atstrādā karmu, un mēs nezinām, ko šī dvēsele iepriekšā dzīvē darījusi. Un tie visi tieši un mēs nezinām, kas viņiem bijuši. Šobrīd tie Hitleri iepriekšā dzīvē visi bijuši. Viņiem jāatstrādā karmu. Mēs nezinām, un es nevaru atbildēt, vai es pasaku, ka tas ir normāli. Es nesaku, ka tas ir normāli, tas ir šausmīgi. Bet es neesmu Dievs. Kā es varu zināt, kas iepriekšā dzīvē bijis? Es neesmu Dievs. Bet es neticu, ka ir nejaušība. Es neticu, ka ir hauss, un es neticu, ka nav likuma sakarības. Pat manā dzīvē, visām lietām, kad manā dzīvē notikuši, ja tu panalizē, tu pēc tam saproti, kāpēc viss notikās. Tāpēc es neticu, ka ir nejaušība. Jo reiz tu esi nodzīvojis līdz 41 gadu vecumam, bet ja tev, piemēram, jau no 5 gadu vecuma sākt izvarot grupā, un tu nodzīvot līdz 9 gadiem, tad maz nevarētu par to tā spriest. Tev vispār nerastos jautājums. Tāpēc es saku, ka man nav nejausmas, kas tas tāds ir vispārējais. Tāpēc man grūti noticēt. Es nevaru atrast loģiskāku atbildi. Tāpēc, zinot pasaules statistiku vājprātīgo, gan par, ja mēs katru dienu, par to mēs šeit pārāk nesplēsim, tomēr, ka 40,000 cilvēku nomirst badā katru dienu pasaulē, kurā no Amerikas, kurā paliek vājprātīgi daudz paiks pāri katru dienu, līdz Āfrikai ir kaut kāds 7 stundu lidojums, ja tiešām to nevar nomenedžēt, vai kaut kāds Sierra Leone vai kaut kādām ārprātīgā trūcīgos punktos. Ko tev pārtika ir izticējuši termiņi? Andri, sāc ar sevim. Ko tu skaties? Cik tu cilvēks pabaro dienā? Nē, es pabaroju savu ģimeni, man ar to pietiek. Bet tu pabaro iznes ārā ēdienu, cik tu ēdienu izmet ārā? Manā tajā rajonā, kur es dzīvoju, nevajag dienām. Kāpēc tu tā domā? Kur tu dzīvo? Es redzu, kur es dzīvoju apkārt. Kur tu dzīvo? Es dzīvoju pie Imants. Es tu pastāstīju, kur aiznest ēdienu. Mēs visu laiku skatāmies uz citiem, kur tu paskaties, ne, vienkārši mēs runājam par Dieva to lielo plānu. Mēs nerunājam par Kiviču un Imantu, bet par Dievu, kā viņš vēro pasauli. Ka, ja 40,000 cilvēku, tu zini, ka nomirt badā. Tas ir tā, ka tu paliec pie jautājumu. Tu visu laiku vienu jautājumu uz apu. Tu paliec uz jautājumu, vai Dievs ir netaisnīgs. Es saku, nav viņš netaisnīgs. Es uzskatu, ka visdrīzāk, ka viņa nav. Bet tas ir normāli, ka tu tā uzskati. Es domāju, ka ir interesanta kultūra šī, par ko mēs runājam. Ir vēl interesanta kultūra austrumos, ir interesanta kultūra radusies Eiropā, kur ar lielu vardarbību ir pārnest uz Brazīliju, uz Argentīnu, uz Meksiku. Nē. Nākamais jautājums. Bet kā tad izplatījusies ir kristīgā ticība, ne ar politiku? Es neesmu kristiešu vēsturnieks, ko es uzaicināšu sarunu. Tāpēc, lai mēs runājam par to visu. Bet es nezinu par kristietu, uzaicināšu. Es tev varu pastāstīt. Protams, ka kristietības īpaši katolicismu izplatīšanās ir politisks lēmums. 321. gadā, pirms konkrētām vēlēšanām, tajā laikā Konstantīns pieņēma lēmumu, ka šī būs oficiālā Romas impērijas reliģija.
Vēl pirms mēneša organizēja kristiešu plosīšanu Kolizejā pats. Nākamais ne par to. jautājums. Vienkārši tas ir stulbi, ka tu man jau kādu 6. reizi mūsu sarunā diktēji, kāds man jāuzdod nākošais jautājums. Es ar tevi gribu runāt nevis par kultūru, bet par Dievu. Es nezinu par kristietību arī par Krišnu. Ko tad Krišna saka par to, ka gandrīz 100 miljonu bērnu pasaulē ir seksa verdzībā? Es saku, es neko nevaru pabūt. Bet tā arī tad beidzam sarunu. Tu nezini. Bet es tā kā atbildēju, ka es nezinu. Ja tu nezini, tu nevari uz to atbildēt. Es tā kā atbildēju sen jau to. Nu, redz, tas ir tas stulbākais, kad kuras sarunas, kad mēs esam kādā radikālajā momentā, miljoniem nāves, miljoniem bērnu seksa verdzībā, kaut kas traks, vairs taču neviens neko nezina. Kaut kādā mazajā, ko dzert, ko neēst, kad būs seks, azartspēles, tur jā. Bet ja mēs aizējam nopietnējā bazarā par to, ka kāds vājprāts notiek pasaulē. Tas nav nopietns bazars. Kāds nav nopietns bazars? Nopietns bazars sākās tikai tad, ko es varu savā dzīvē mainīt. Vai es izvaroju bērns, vai es par to varu mums ir noveicies. Bet es nevaru uzņemties atbildību par citām dzīvēm. Tu nevari diktēt ne man noteikumus, ne es tev pareizi. Zini, kāds ir galvenais jautājums ateistiem? Ja Dievs ir visvarens, vai viņš ir labs? Dievs ir dažāds. Viņam ir jābūt, vai viņš ir labs? Dievs ir dažāds, bet ko mēs saprotam vārdu labs? Piemēram, tās, kurš nepieļauj mazu bērnu tādu, kas vēl nav sapratuši to, ka viņi ir piedzimuši pasaulē, vājprātīgas es tā pētāšu jautājumu, iedomājies. Hitlers ir baigi ļaunais tavā skatījumā un Staļins un visu to cilvēku, ko tu nosauc pareizi. Ja mēs viņi ir ļauni, noklausies jautājumu. Viņi ir ļauni. Vai tu gribētu, es ticu reinkarnāciju un karmai tālāk. 6 miljonu cilvēku nogalināšana tikai tāpēc, ka viņi ir ebreji, droši vien ir ļauns darbs. Ļauns darbs, jā. Tālāk skaties. Vai tu gribētu, es ticu reinkarnāciju un karmai Krišnī, vai tu gribētu, ka viņš nākamā dzīvē mierīgi piedzims un jāatstrādā karma? Gribētu? Ja tu pieņem karmu. Hitlers, tas ir viens cilvēks, lai viņš piedzimst kaut, bet mēs runājam par 90 miljonu Hitleriem. Un tas nozīmē, ka bija jau viens Hitlers. Kāpēc tu liekas, vienkārši tu spiriti, ka vienā pasaules līmenī mēs spriežam, kad ir vairāk visumi, kur cilvēkiem jāatstrādā. Un nākamā dzīvē Hitlers piedzimst citā visumā, kur mums nav viens visums, kur savākušies 90 miljonu Hitleru un visi tiek tie paši tāpat nogalināti. Tas būtu godīgi. 90 miljonu Hitleru nevar būt, jo ir viens Hitlers. Tāpēc, ka tu ierobežo Dievu, kas tāds kā Antris ir varnāks. Tāpēc, ka pasaules un cilvēces vēsturē divi cilvēki, kas ir nogalinājuši šīs visuma pasaules, šīs mazā citām planētām. Jā, ne citām planētām, paralēliem visumiem. Labi, mīļie draugi, šodien pie mums ciemos bija Krišnas kalps, Uģis, Kuģis. Paldies par krēlēm. Bet te tā jātīrās. Un interesants sarunas, domāju, cilvēkiem arī bija interesanti, daudz komentēs un rakstīs un ko. Jā, kas neapmierina man personīgi tas, ka ir šausmīgi daudz ideju pa sīkumiem, ko ēst, neēst un tā tālāk un piekopt, nepiekopt un tā nedod Dievs. Bet ja mēs aizējam lielajā bildē par vislielāko ārprātu, kas uz šitās pingpongu bumbiņas, kas karājās milzīgā tumsā notiek, pēkšņi neviens vairs īsti jau neko arī nezina. Šīs nebūtu iespējams bez kredītu apvienošanas ekspertiem Latvijas kredītņēmēju palīdzības programmas. Vairāk par mūsu atbalstītāju meklē interneta vietnē lkpp.lv. Atkārtoju vēlreiz lkpp.lv. No bullshit experience kopā ar Andru Kiviču.